Tā mūs ir uzrunājusi mūsu skatītāja Ilze, kas piedzīvoja nepatīkamu situāciju braucot Rīgas sabiedriskā transporta autobusā. Izcēlies strīds, jo Ilze nav varējusi apsēsties vienā no brīvajām vietām, kas bijusi nosprostot ar citas pasažieras somu. Viņa latviešu valodā lūgus, lai otra pasažiera dod iespēju apsēsties, bet saņēmusi atteikumu. Ilze nav bijusi mierā un šoferim pieprasījusi izsaukt pašvaldības policiju. Viņa uzskata, ka šī situācija ir radusies tieši tāpēc, ka viņa runājusi latviski. Kā šādas it kā ikdienišķas situācijas vērtējums, vai tas ir sīks kašķis, kur visiem vajadzētu vienkārši nomierināties un nepievērst uzmanību, vai tomēr tā ir nacionālā naida kurināšana? To devāmies noskaidrot. Tātad situācija. Krievu vācu valodā runājuši sievieti neļauj man apsēsties, jo es esmu latviete. Un tu gribi sasist telefonu un maksāt. Tu gribi maksāt arī. Kom raus! Tu mums bija foren maņa foto. Tagad viņi man saplēsa mēteli, kurinot nacionālo naidu. Latviešu valodas lietošana uz ielas, veikalā, sabiedriskajā transportā vai medicīnas iestādē šobrīd ir mūsu nacionālās pašapziņas jautājums. Tomēr runāšana vai nerunāšana latviski reizēm noved pie savstarpējiem apvainojumiem un strīdiem. Kā atšķirt ikdienišķu kašķi no nacionālā naida kurināšanas? Pēc agresīvās vārdu apmaiņas un saplēstā mēteļa, Ilze vērsās pie autobusa vadītāja, lai izsauc pašvaldības policiju. Kā stāsta Ilze, viņš komunicēja krievu valodā un teicis, lai pasažieris pašas tiek galā. Primārā mums ir valsts valoda latviešu valoda. Un kaut vai es vēl ar roku rādīju, lai ļauj man apsēsties. Tur bija nolikt somu uz grīdas priekšā sēdeklī, viņi ne par ko nevēlējās pārvietot somu. Kaut ko tur vēl vicināja mani projām. Konflikts audzis augumā un autobusa šoferis pašvaldības policiju vēlāk tomēr izsaucis. Man ir tiešām vienalga. Kas jums ir vienalga? Ka latvietiem neļauj apsēsties? Ka jūs mani filmēsiet, man ir vienalga. Jā, tiešām. Labi. Jūs varat tā stāvēt ar savu telefonu un radīt savu pareizību šajā pasaulē lūdzu. Visiem ir brīvība. Es vienkārši stāstu, ka konflikts ir uzpūsts, es nezinu, ne no kā. Es vēl saprastu, ja autobusā nebūtu brīvu vietu. Brīvas vietas bija. Es tagad no jums gribu noskaidrot. Bija brīvas vietas vai nebija? Bija atmugurēs, es nevaru braukt atmugurēs. Man ir nelabi doša. Situācijās, kad sabiedriskajā transportā rodas konflikti vai pārkāpumi, iesaistītās personas lūdz izkāpt no transporta līdzekļa un risināt šo situāciju jau uz vietas, lai netraucētu tālāko satiksmi. Protams, pasažieri arī bruka man virsū. Man nācās noklausīties, kas tik esmu un kas tik es neesmu. Ilze uz ielas palika viena, otra pasažiera autobusā turpināja ceļu. Ko šajā situācijā pareizi vai nepareizi darīja transporta līdzekļu šoferis un pašvaldības policisti? Mums ikdienā pasažieru pārvadājumus pārvadā aptuveni 2000 šoferi, un šoferu darbs ir ļoti, ļoti atbildīgs. Sākot jau ar satiksmes drošības ievērošanu, ar pasažieru pārvadājumu, ar drošu braukšanu, jo dienā sabiedriskajā transportā brauc aptuveni 400 tūkstoši pasažieru. Rīgas satiksme šobrīd izvērtē konkrēto gadījumu, jo skatītāja Ilze uzrakstījusi oficiālas vēstules gan Rīgas satiksmē, gan Rīgas pašvaldības policijai un arī Rīgas mēram, valsts prezidentam un premjerministrei. Gadījumā, ja pasažieri ir kādi pasažieri, kas traucē salonā, ir netīra apģērbā, traucē, izturās neadekvāti vai rupi pret citiem, ir nekavētojas jāziņo policijai. Vai attiecīgi var pieiet arī klāt pie vadītāja, un vadītājs tad sazinās ar centrālu dispečeri un nepieciešamības gadījumā piesaist vainu policiju, ja savukārt kādam ir veselības problēmas, tad tiek izsaukta ātrā medicīniskā palīdzība. Pēc pašreizējās informācijas autobusa šoferis ir pildījis savus pienākumus kā nākas. Tiesa gan kādā valodā notika saruna, to mēs nevaram pierādīt, bet savu bagāžu braucot Rīgas sabiedriskajā transportā jātur klēpī vai sev blakus uz grīdas. Konflikta gadījumos rast risinājumu nevar ne biļešu kontrolieri, ne sabiedriskā transporta vadītājs. Talkā jānāk policijas pārstāvjiem. Rīgas pašvaldības policija saņēma izsaukumu par konflikta situāciju starp pasažieriem Rīgas pilsētas 37. maršruta autobusā.
Ierodoties notikuma vietā, Rīgas pašvaldības policija konstatēja, ka ir apturēta sabiedriskā transporta kustība. Tāpēc nekavējoties tika noskaidroti konflikta apstākļi un veiktas pārunas ar konflikta situācijā iesaistītajiem pasažieriem. Konkrētajā gadījumā situācija tika atrisināta pārunu ceļā. Pieminētais pārunu ceļa iznākums realitātē bija Ilze, kas gaidīja nākamo autobusu, jo pēc viņas vārdiem vairāk nekas netika paskaidrots. Bet kur šajā stāstā ir vai nav saskatāms nacionālais naids un diskriminācija? Ja tas notiek, piemēram, sabiedriskajā vietā, nu parasti tur ir kādi liecinieki, kādi cilvēki, kas kaut ko ir redzējuši un dzirdējuši, un ja policija pietiekami ātri reaģē, piemēram, šādu izsaukumu, ja viņi tiešām nopietni piefiksē, un pamana, ka tur iespējams ir tas motīvs naids jā, vai aizspriedumi, ja? Principā policijas pienākums būtu arī savākt pēc iespējas vairāk pierādījumu, kas apstiprinātu vai tieši otrādi apgāstu šo te faktu. Naidarunu var klasificēt pamatojoties uz dažādām pazīmēm – tautība, ādas krāsa, invaliditāte, vecums, dzimums un seksuālā orientācija. Katrā gadījumā jāvērtē, kas tieši kādā veidā un kontekstā ir pateikts. Šajā gadījumā tā varētu būt tautība, jo Ilze runājusi latviešu valodā. Rīgas pašvaldības policijas rīcībā nav informācijas, ka šajā konflikta situācijā būtu saskatāmas naidarunas pazīmes. Vēršam uzmanību, ka par publiskiem izteikumiem, kas pauž naida runu, krimināla likumā ir paredzēta atbildība ar reālu brīvības atņemšanu. Krimināla likumā noteikto pārkāpumu konstatēšana, izvērtēšana un vainīgās personas saukšana pie atbildības ir valsts policijas kompetencē. Mēs pasažierus sev blokus neizvēlamies, bet kā mēs tiekam pasargāti šajā mazajā slēgtajā telpā pie konflikta situācijas, kur notiek acīm redzam pārkāpumi vai huligānisms. Izvērtējot lietas faktiskos apstākļus, policija lemj par procesu ierosināšanu. Policijai jānosaka, vai ir noziedzīga notarījuma sastāvs. Šajā gadījumā pašvaldības policija lēmusi, ka tāda nav. Uz mani jautājumu, kā es tieku aizsargāta, nav atbildes. Man jau ir, bet šajā gadījumā es taču nezinu šīs personas, ne? Vārdu, ne uzvārdu, kur tad es varu vērsties? Nu, varbūt pašvaldības policija piefiksē šo informāciju, bet tas ir sieviete vecumā starp 65 un 80 gadiem. Tas ir viss, ko es zinu. Pat labam šo gadījumu vēl vērtē iesaistītās institūcijas. Kad Ilzē tiks sniegta oficiāla atbilde, tad viņa izlems sniegt savu prasību tālāk vai nē. Tomēr jautājums paliek, cik droši varam justies sabiedriskajā transportā vai uz ielas. Vai līdzcilvēki nāks palīgā un iestāsies par mums. Nebūsim vienaldzīgi, lai arī nāksies tērēt savu laiku un iespējams braukt ar nākamu autobusu. Sendī Burka, Mārtiņš Avots, 4. studija.